Saki, virsotnē noturēties, nu tev tagad jānoturās, tu vienā es bijis, otrā bijis, baigi grūti, taču visu laiku kāds rāpjās augšā. Nu, protams, tas ir spiediens un vienmēr konkurenti var neguļ, un ja tu esi pirmais, tev īsti nav ko apdzīt, bet tev ir vienkārši jānotur, un tiem, kas ir otrais, tam ir lielāks, varbūt, kā stimuls apdzīt to priekšā, tāpēc, jā, nebūs viegli, konkurenti strādājuši, arī esmu strādājis pa ziemu, un es domāju, ka būs bez kompromisa cīņas šo zonu, un es domāju, tas būs ļoti, ļoti interesanti un grūti arī man. Saka, kurš ir tu pilnīgi, ir tāds, ka tīlūt kā elpo pakausē? Nu, kā mēs zinām, Matīs Karo ir ļoti ātrs, arī neapšaubu to, ka viņš ir lielākā daļa trases ātrāks par visiem no latviešiem, bet nu vienīgi tas, ka viņš jau, cik es zinu, nebrauks visas posums. Līdz ar to tas ir tāds plusiņš te vietējiem, kas brauc pa Latvijas, ir man, varbūt, nezinu, Ivanovam vai kas, bet tā pārējie visi braucēji ir tādi, ka jebkurš var uzvarētie superkausē. Šis ir tāds, tās īsās, tās cīņas, saspringts viss ir, un tur ir tiešām nevar zināt, kurš būs ātrāks, kurš būs otrais. Ar ko foršs superkauss ir skatītājiem? Ar to, ka ko es teicu, ka nevar zināt, kurš uzvarēs. Jo vienā braucienā var viens būt pirmais, otrajā braucienā tam nesanāk starts, tas sāk no aizmugures. Un, es domāju, šīs cīņas viņas būs vienkārši neaizmirstams un ļoti, ļoti interesants skatītājiem. Paldies!